paliek bīstami vai neuzskatīt uz māju, tā māja siltināt. O, biļiņ, kas pa zibeni bija. Siltināta, saplēsīs to siltinājumu. Tā māja mazliet izturīgāk, ka nebūtu tik traki. Tas plāksnīts diezgan plāns. Tur celsim stropi nost. Pacels pa vienai vajadzēs celt ārā. Tāpēc tam nav jāremontē māja. Tā.
daļu pamēģināsim ar šitiem. Ar grotas atvērējiem. Saucam mēs viņus pa krokodiliem. Tautā iesaukt. Pamēģināsim ar šitiem nocelt. Viņam tu nebūs vietas īstenībā, kur iebraukt. Pirmais grūtāk būs. Augšējais būs grūtāk, pēc tam jau būs vieglāk. Tā, mēs te demontēsim. Cīnīsimies tālāk.
Tālāk, žoks ir veiksmīgi demontēts. To pēdējo posmu demontēja ar riteņa ekskavatoru, jo viņš ir šaurāks un varēja iebraukt mazliet dziļāk. Paldies par skatīšanos un tiekamies kādā no nākošajiem video.